Labi jaunumi džeza mīļotājiem. No šodienas līdz sestdienai kinoteātrī Splendid Palace norisināsies viens no gada nozīmīgākajiem džeza mūzikas notikumiem Riga Jazz Stage. Maestro Raimonda Paula patronātajā konkursā šogad piedalās jaunie džeza talanti no 16 valstīm. Vairāk stāsta Jānis Lācis. Šogad tie ir 26 jaunie talanti, kas cīnīsies par savu vietu uz Rīgas džeza skatuves. Džezs – tā ir improvizācija, virtuozitāte un mūziķa personība. Un kā uzskata Riga Jazz Stage konkursa mākslinieciskais vadītājs Māris Brieškalns, šīs trīs lietas apvienot izdodas ne katram mūziķim. Žūrī meklē kaut ko jaunu. Ja tu smuki vienkārši nodzied skaisti un tīri, tas nekas, jā, ir vajadzīga tiešām šī enerģija uz skatuves un kaut kas jauns. Žūrī meklē un, es domāju, arī publika meklē kaut ko jaunu. To apzinās arī konkursa dalībnieki, tāpēc katrs uz skatuves kāps ar sev un publikai aizkustinošu repertuāru. I just really like that stuff. I'm in a samba band. Tā ir lieta, kas man patīk. Londonā darbojos grupā, kas spēlē sambu. Tas ir ietekmējis manu izvēli. Turklāt man ļoti patīk tāda veida ritmi. Es izvēlējies nospēlēt savu aranžītu dziesmai Tumšu nakti zaļu zaļu. Tāpēc, ka cilvēki viņu zina, un tad varbūt tā viņi spēs novērtēt varbūt to aranžītu. Kaut arī konkursa galvenā balva ir 1000 eiro, tā dalībnieki novērtē olimpisko iespēju piedalīties. Rīgas džeza skatuve izveidojusies kā vieta, kur dibināt kontaktus gan ar producentiem, gan citiem džeza ceha pārstāvjiem. Šogad konkursam aprit 10 gadu jubileju. Šajā laikā tas ir bijis karjeras tramplīns tādiem mūziķiem kā Inters Busulis, Ieva Krēvica un citiem. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.